Cinemas Dansın Golatya Kungi. Sporta Dragi Olizute. Jesiet sveicinā Divinos pilsētas stadionā Sloka, kur šovakar risināsies Sinotek futbola izlīgas desmitās kārtas centrālā spēles ar futbola klubu Spartaks Jūrmala un turnīra līdervienību futbola klubu Ventspils. Bet pirms komandu spēles dalībnieku paziņošanas lūdzam jūsu uzmanību, godināšanas un sveikšanas brīdi. Par Sinotipu futbola virslīgas 2016. Gada pirmā apņa labāko jauno spēlētāju atzīts futbola kluba Spartaks Jūrmala pussargs Jevgeņijs Kazečovs. Piemiņas balvu pasniedz Sinotipu Latvijai vadītājs Justīns Gailevičs. Apsveicam! Šo spēlu komandas aizvadīs sekojošos sastāvos. Futbola klubs Ventspils, Lācers un komandas kapteinis Maksims Uvarenko. Numur 1. Alan Siņēnikovs, numur 8. Nikola Boranejaševič, numur 22. Antons Jimeļins, numur 26. Nikita Kolesovs, numur 19. Jurijs Žigājos, numur 7. Rinkvars Rugins, numur 25. Eduards Tīdenbergs, numur 14. Vitalijs Rečīckis, numur 21. Abdulai Alfa, numur 11. Dirds Karlsons, numur 20. Rezervē Lārcaks Andrejs Pavlovs, numur 16. Lārcaks Sergejs Diguļovs, numur 12. Vadims Žuļevs, numur 3. Vladimirs Mukīts, numur 18. Adebayo Junior Adigul, numur 5. Kaspars Svārums, numur 23. Un Jokion Lee, numur 17. Komandas galvenais treneris Pols Ašvorts, trenera asistents Savjus Cekanavičus, treneris Māris Smirnovs, Vārtsargu treneris Sergejs Diguļovs. Savukārt futbola klubs Spartaks Jūrmala. Vārtsargs Vladislavs Kurakis, numur 35. Sergejs Kožans, numur 4. Komandas kapteinis Nauris Bulītis, numur 3. Ingus Šlampe, numur 32. Jevgeņijs Kazečovs, numur 8. Andrejs Kirinīs, numur 15. Serhej Kazeka, numur 20. Serhej Pošņakov, numur 18. Elvis Stuglis, numur 11. Jevgeņij Kazlov, numur 10. Ridvaro Adejemo, numur 9. Rezervē Vārtsargs Igors Labus, numur 1. Romāns Bezpālovs, numur 17. Daniels Kulimbašels, numur 7. Vinārds Vairuļin, numur 19. Ričards Korzāns, numur 25. Vladislavs Kozlovs, numur 21. Un Ārtis Jaudzems, numur 22. Komandas galvenais treneris Aļek Kubarev, trenera asistenti Sergejs Golubevs un Aleksandrs Kaļinko. Vārtsargu treneris Eduards Tučinski. Šos vēl tiesā. Tiesnesis Andris Treimanis, FIFA kategorija Kuldīgi. Asistenti Harald Gudermanis, FIFA kategorija Carnikava. Aleksejs Pasjonikovs, FIFA kategorija Rīga. Papildus tiesneša asistenti Mareks Ķere, nacionālā kategorija Tukums. Jevgeņijs Vasikovs, nacionālā kategorija Rīga. Ceturtais tiesnesis Aleksejs Griščenko, FIFA kategorija Vangaži. Spēles inspektors Vladimirs Osipovs. Šīs spēles delegāts Miķelis Rubenis. Cienījami klātesošie. Lūdzam ievērot, spēles laikā nav atkauta nekāda veida rasistiski un politiski saukļi vai labu vārdu izteikumi. Thank you.
Спасибо! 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 Спасибо!
Spēlējot desmitajā minūtē. Bumbu savos vārtos zvēja Dienfubo klubās partijas Jūrmalas spēlētājs numuru 32 Ingos Šlampe. Thank you.
Sinotipa tūris konkurs, kur galvenā balva būs cīņa par televizoru. Mums vajadzīgi 6 cilvēki, kas piedalīsies konkursā. Piedalīties var pie meitenēm, kas stāv laukuma priekšā. Sinotipa meitenes tāds sakanā tarpā.
laukuma priekšā. Spēles 37. minūtē. Ar dzelteno kārtību tiek brīdināts futbola kluba Ventspils spēlētājs numur 20 Girds Karlsons. Ah, spēlē futbolu, jā? Pakrūt.
A čo, ko je šito zvaniča? Kak je zvaniča? No, es nemācēšu pateikt, kā tieši būtu. O, labu, es esmu prātos. Arī netelizvārdu. Jā, no! Senos jās, es esmu tāds vārds. Kompensācijas laiks 1 minūte.
Un spēles pirmais puslaiks ir noslēdzies. Rezultātu 1-0 vadībā Kubo klubs Ventspils.